Pirmais jautājums man varbūt atceries par savu karjeras pirmsākumu. Kā tieši sākās tavs futbolista ceļš? Kurš kuru atrada? Tu futbolu vai futbols tevi? Kāds bija tavs pirmsākums? Nu, es domāju, ka mēs atradām viens otru, gan es futbolu, gan futbols mani. Es sāku futbolu spēlēt pavisam mazā vecumā ar tēti un brāli pagalmā. Pēc tam man tēts aizved uz Jurdu Cenkova futbola skolu Alberts, kas tajā laikā vēl saucās AFK Alberts. Tieši pie Jurdu Cenkova, kur bija ļoti labs treners. Un sāku tā trenēties no 6 gadu vecuma viņa skolā un joprojām esmu futbolā. Kādu tu atceries savu pirmo treneri, kādu padomu viņš varbūt tev deva, ko tu atceries tagad visas dzīves garumā? Protams, atcerēšos, ka viņš bija mans pirmais treners un ka bija ļoti satraucies pirmajā treniņā pie viņa, bet viņam bija kaut kas tāds, kas lika man nomierināties un saprast, ka tu visi ir parasti puiši, ka visi tāpat kā es mīlu futbolu un kuri grib attīstīties un spēlēt, labi pavadīt laiku. Vai tu zini, ka Jurta Cenkro ir bijis arī pirmais treners vairākiem citiem valstsvienības spēlētājiem, piemēram, pašreizējiem kapteiņiem, Kasparam Gorkšam? Jā, es zinu, viņš bija tieši Gorkšam, un viņš arī viņu kā piemēru minēja kaut kad, man liekas, ka viņš ir izaudzinājis arī vairākus citus spēlētājus. Es teicu, nenosaukšu uzvārdus precīzi, bet es zinu, jā, ka bija citi arī. Es esmu pārliecināts, ka daļa sabiedrības lieliski zina to, ka tavs tētis ir bijušais viens no pazīstamākajiem futbola žurnālistiem valstī. Un pavisam noteikti specifiski jautājums ir tāds, kādu padomu tavs tēvs tev ir devis un cik ļoti viņš pašlaik iesaistās, teiksim, tavas karjeras attīstības virzīšanā uz priekšu. Viņš vienmēr ir sekojis līdzi, kā man iet futbolā, vienmēr ir palīdzējis ar saviem padomiem, jo viņš tomēr ir daudz kur bijis un daudz ko redzējis futbolā. Vairāk kā 20 gadus viņš ir iekšā. Un šobrīd viņš varbūt strādā kā mans aģents vai kaut kā tā, ka palīdz man ar visiem tiem kaut kādiem piedāvājumiem no citām valstīm vai kaut kādiem tur, tādiem ikdienas lietām. Un, jā, protams, mēs analizējam spēles kopā, skatāmies citas spēles. Viņam patīk futbols tāpat kā man. Tev ir arī brālis, kurš arī šobrīd būvē savu ceļu pretim cerams un ticams, ka Latvijas nacionāla izlasē spēlēt jauniešu izlasēs. Vai jums ģimenē tāda neliela konkurence labā nozīmē veidojusies par to, kurš kuru apdzīs, kurš pirmais iesatīs tur hetriku vārdus vai kurš tiks kādā ārzemju klubā? Nu, pagaidām varbūt nē, viņš 3 gadus jaunāks pa mani un vēl spēlē U17 izlasē. Tāpēc pagaidām viņš vēl neklauvē tik tūpī lielās izlases durīm, lai varbūt sastādītu konkurenci manai gadam citam. Bet viņš arī trenējas, viņš ir gan vairāk aizsardzības spēlētājs, viņš balsts pussardzībā spēlē. Viņš arī ļoti garš, tehnisks, tā kā domāju, viņam ir labs potenciāls, lai kopā ar mani šeit spēlēt. Nu, bet iespējams, ka esat runājuši savā starpā par to, būtu forši kādu dienu kopā uzvilkt izlases kraiklu un sākumsastāvu iziet valstsvienībā. Nu, protams, jā, tas būtu ļoti forši. Tu arī esi pamanāms laukumā. Tiešā nozīmē tev ir ļoti liela auguma parametri un varbūt kādam liekas, ka tas nav tipiski tādam mūsdienu uzbrucējiem, ja, kuri tomēr vairāk ir pieraduši pie tāda maza auguma, ātri, tehniski spēlētāji. Varbūt pastāst par to, kāpēc tieši tu esi šobrīd uzbrucēji pozīcijā. Kurš pirmais tevi no treneriem tur ielika, pamēģināja, un kā tu vispār esi šobrīd pieredzi pie šīs pozīcijas? Vai tev patīk spēlēt uzbrukumā, gūt vārds, varbūt tomēr gribas spēlēt dziļāk vai aizsardzībā? Nu, es karjeru iesāku kā centra pussargs, gan uz mazā laukuma 7-7, gan pēc tam uz lielā, līdz kādiem 15 gadu vecumam es spēlēju tikai centra pussardzībā, pēc tam man kāds treners pamēģināja uzbrukumā. Tur gan izlasē, man liekas, Igors Stepanovs, gan arī man Skonto, Andrijs Kaļīņis pamēģināja, bet tādu īsto to pozīciju izvēlējās man Andris Rihards, viņš pārsvarā lika man uzbrukumā. Sanāca arī gols, es tieši biju garš tāds, varbūt centrā man nepietika tās spējas, lai visur paspētu izskredīt kaut kur līdz mums tur Latvijā maziem tiem visiem spēlētājiem. Tad viņš ielika man uzbrukumā tieši, lai es varētu sist vārds un izmanto tās priekšrocības, kas man ir. Es nevaru tev nepajautāt, es pareizi atbildi, bet šī gadījumā, kur ir tie futbola elki, uz kuriem tu skaties varbūt pasaules futbolā, Latvijas futbolā, arī kuriem tu vēlētos līdzināties, vai ir kāds tāds spēlētājs tavs paraugs futbolā? Kad es biju pavisam maziņš, man mīļākais spēlētājs bija Ronaldinho, es vienmēr skatījos viņu video YouTube, visas triks mēģināju atkārtot, tāpēc arī es esmu tagad tehnisks spēlētājs, lai gan es esmu garš diezgan.
Un, bet šobrīd jāizskatās vairāk uz gariem spēlētājiem, kaut kādiem, piemēram, kā Zlatans vai Pogba. Kaut kāds arī Matič, lai gan viņš varbūt nav manas pozīcijas. Un, jā, viņš vairāk pussardzībā un arī vispārējais uzbrucējs lielos kaut kādas Lukaku. Endī Kairola to pašu. Ja runājam par vārtu gūšanu, tomēr tas ir tos pamata darbs un arī tā saucamā uzbrucēja maize ir gūt vārtus. Ja? Kādā stilā tev visvairāk patīk gūt vārtus laukumā? Vai tas ir cross sitiens ar galvu vai tas ir kāds skaists sitiens ar kājām? Pastāsti par saviem sapņu vārtiem, kurus tu gūsti un vislielāku baudījumu nav. Man vairāk patīk ar kājām gūt vārtus, ar kaut kādā tehniskā veidā vai niesist vai arī ar kaut kādu labu sitienu uzsist. Un jā, es, kad biju metā, es daudz mācījos ar galvu spēlēt tieši no Gata Kalniņa, kurš, manuprāt, ir labākais šobrīd Latvijā. Tā kā cerams, ka esmu kaut ko iegūs, jo arī sanācis ar galvu iesist. Jo lielākā daļa cilvēku domā, ka man jāspēlē labi ar galvu, bet pagaidām es vēl cenšos to apgūt tik labi, ka tas pats Gats metā. Ja novērtējam tev pašreizēju karjeru, kādu tu pašreiz redzi to savu attīstības turpmāko ceļu, ko tu vēlētos tuvāko 2, 3, 5 gadu laikā sasniegt, kādus tu mērķi sev stādi, vai tie ir noteikti panākumi Latvijā, kaut kas ar izlasi kopā arī sasniedzot, vai arī tu jau redzi sevi kā nākamo soli ārzemes, ja ārzemes atkurā virzienā? Protams, es gribētu nostiprināties nacionālās izlases sastāvā, iekļūt pamatu sastāvā un uzvarēt spēles kopā ar mūsu valstsvienību. Un arī, protams, tikt kaut kur ārzemēs kādā labā čempionātā. Varbūt, nezinu, ja nesanāk uzreiz pašu augstāko tādu starposmu, tad jau pēc kādiem 3 gadiem kādu pieminēju, vai 4, tikt to 5 kādā līgā. Un pavisam noteikti iespēja spēlēt Latvijas izlasē, pārstāvēt savu valsti, ir fantastiska iespēja parādīt sevi arī starptautiskā tirgu aģentu vidu. Vai, teiksim, tu arī redzi gaidāmās spēles pret Feru salām un Andoru, kā tieši tādu iespēju sevi apliecināt laukumā, lai, kas zina, varbūt šī cikla beigās, jau varbūt starpsezonā, sezonas beigās spērtu nākamo soli? Pirmkārt, ceru, ka mums izdosies kā komandai labi nospēlēt un uzvarēt šīs spēles, un pēc tam jau varbūt man pašam sanāks kaut kādas vārdas gūt, kaut ko parādīt labu, bet primārais tomēr uzvarēt šīs spēles ar valstsvienību. Bet kā tu minēji, ka tas ir diezgan, ka tā ir diezgan liela iespēja kaut kur varbūt aizbraukt, ja sanāk labi nospēlēt, gan kā komandai, gan pašam individuāli. Paralēli nacionāla izlase ir satikusies kopā ar U21 izlases komandu, kas tev galīgi nav sveša iepriekšējās spēlēs septembrī, tu biji kopā ar viņiem, guvi vārtus arī pret Ukrainu. Varbūt caur šo interviju var arī kādu novēlējumu nodot U21 puišiem Daini Kazakeviča komandai, jo viņam priekšā spēles pret Nīderlandi un Skotiju, kas varbūt, ja tā salīdzinām ar nacionālas izlases pretiniekiem, nu tomēr pakāpīt augstāk un noteikti prasīs daudz vairāk enerģijas patērni, kas sasniegt pozitīvu rezultātu. Jā, protams, būs grūtas spēles gan pret Nīderlandi, gan Skotiju, bet es domāju, iepriekšējās divas spēles pret Ukrainu un Angliju bija diezgan līdzīgas. Bija izbraukumā pret Angliju, kas būtībā ir ļoti līdzīgi izbraukumā pret Nīderlandi un mājās pret Skotiju, kas ir tāpat kā pret Ukrainu. Tā kā es domāju, čaļi zinās, ko darīt. Nu, būs jau tāda pieredze, kā teikt, nebūs no svaigas labas spēle un ceru, ka sanāks iegūt pozitīvu rezultātu un iegūt punktu. Gribētos arī pajautāt, arī skatītāji noteikti skatoties šo interviju, vēlas zināt par tevi nedaudz vairāk ārpus futbola. Kuras ir tās nodarbes, kas tev piesaista, kādi hobiji, vaļas prieki? Skaidrs, ka tu esi tādā vecumā, kur droši vien lielākā daļa uzmanības tiek veltīta futbola treniņiem, arī individuāliem treniņiem, bet tomēr, kas ir Roberts Uldriķis ārpus futbola laukuma? Ko mēs varam par tevi uzzināt? Robertam Uldriķim patīk tenis, patīk skatīties un spēlēt tenis. Protams, arī spēlēja PlayStation, kas, manuprāt, visi futbolisti to spēlē. Jā, vēl arī patīk lasīt, mācīties kaut ko jaunu apgūt. Ja tev būtu iespēja iziet tenis kortā pret jebkuru pasaules tenisistu, kurš tas būtu? Vai tenisisti? Kurš vai kura tā būtu, ar kuru tu gribētu uzspēlēt? Ar Federer. Ar Roger Federer? Jā. Manuprāt, viņš ir pats labākais pasaulē. Un no Latvijas tenisistiem ir? No Latvijas. Es agrāk skatījos, agrāk es Ernests Gulbis spēles skatījos, ļoti daudz.
kad kaut kādā 2008. 2009. Gadā man ļoti patika viņš spēlē. Tā kā es varu gribēt ar viņu arī tagad mūsu jauno zvaigzni Aļona Stāpienko izmēģināt spēks pret viņiem. Nu, tenisā pavisam noteikti tavs augums būtu tev liela priekšrocība. Jā? Tas ir palīdzēt servēs, gan arī tur forehandos, backhandos. Vai ir bijis tā, ka tevi citi sporta veidi pārstāvi, treneri ir aicinājuši, ir ieraugot to, ka tāds stāls puisis trenējas futbolā? Vai ir bijuši mēģinājumi tevi parvilināt? Un vai tas bija sekmīgi vai nesekmīgi? Kā tur gāja? Nu, jā, ir bijuši. Es, kad vēl skolā gāju, piedalījos visos sporta veidos, gan skriešanā, basketbolā, futbolā, floorbolā. Un man aicināja gan uz basketbolu, man liekas, floorbolu, arī kaut kādā tur augstlikšanā vai tālikšanā, es neatceros. Principā visur, kur mēs piedalījāmies, tur mani aicināja, jo es biju diezgan tāds, nu, salīdzinājumā ar citiem, nu, 5.–6. Klasītē diezgan veikls un sportisks. Tā kā redzēja man potenciāli arī basketbolisti. Un mans noslēdzošais jautājums, nu, šobrīd līdzdēju cerības un attiecībās nacionāla izlase ir ļoti liels, jo neveiksmes sērija ir ievilkusies un ļoti visi gaida, kad mēs beidzot pagriezīsim to pozitīvā virzienā. Kāds būtu tavs, varbūt, tāds novēlējums līdzdējiem šajā brīdī, kad priekšā mums ir divas spēles no savas puses, no komandas puses, ko tu vari varbūt apsolīt vai pateikt, ko mēs izdarīsim, lai censtos sasniegt pozitīvu rezultātu pret Fērsalām un Andrē? Mēs noteikti atdosim visu spēkus, lai uzvarētu abu šīs spēles. Mēs par neko citu nedomājam, ka tikai uzvaru sākumā pret Fērsalām un tad jau pret Andoru. Un es aicināšu visu līdzitējus atbalstīt mūs gan pie televizora ekrāniem un pēc tam jau pret Andoras konto stadionā. Jo tas mums ļoti noderēs, lai mēs varētu parādīt labu kvalitatīvu futbolu un gūt daudz vārtus.